Harcukuni iš Dana Jakobsone. Pasaules čempionāta 5. vietas ieguvēja Pasaules sportēja federācijā profesionālajā divīzijā 10 programmā. Un es tev citu profesionālajā divīzijā šodien arī pasaules čempionāts šau tejas. Tā kā varbūt Martam ar Danu vajadzēja pieteikties startēt un gan jau viņiem būtu izdevies iekļūt fināla septītniekā. Un Dana, mans ieteikums jums. Tikai šau tajās 15 sekundes drīkst, pēc šau noiet. Ilgāk nevar izmantot. Nu tāds mazumiņš, kas jāņem vērā. Paldies!